Re, viss ēters ir te! Valdības veidošanas process finiša taisnē un nākamnedēļ saimā gaidāms balsojums par Krišjāņa Kariņa nākamās valdības apstiprināšanu. Ar topošās valdības sastāvu un veicamajiem uzdevumiem Kariņš šodien iepazīstināja valsts prezidentu Egilu Levitu. Turpinam ar Līcīti. Aizvadītos divus mēnešus vai ik nedēļa Krišjānis Kariņš devās uz Rīgas pili, lai iepazīstinātu valsts prezidentu ar nākamās valdības veidošanas gaitu. Šodien Kariņš prezidentam nodeva gan topošās valdības deklarācijas projektu, gan iepazīstināja ar iecerētajiem uzdevumiem. Kariņš nākamās valdības veidošanu vērtīja kā interesantu un reizēm izaicinājumiem bagātu. Taču esot svarīgi, ka trim partijām ir izdevies vienoties. Mūsu mērķis ir vienkārši pēc izaicinājuma bagāts panākt plašu ekonomikas transformāciju valstī, kas taiskaitā ietilpst drošības jomā, izglītības jomā, enerģetikas jomā, konkurētspējas un dzīves kvalitātes jomās. Atzinīgi panākto vienošanos par topošo valdību un sagatavoto deklarācijas projektu vērtē valsts prezidents Egils Levits. Lielos vilcienos mums ir skaidrs, ko šī koalīcija nākamos četros gados vēlas paveikt. Un man jāsaka, tas ir arī tas, ko šīs koalīcijas partneri ir arī solījuši saviem vēlētājiem. Protams, katra partija ir atšķirīga, katrs saraksts ir atšķirīgs, un nav tā, ka viens saraksts vai viena partija ir pilnībā var realizēt savu programmu, bet no šīm trim programmām ir kopā salikts pieņemams kompromiss. Abas amatpersonas šodien apsprieduši arī topošo ministru kandidatūras, kas Levita ieskatā ir Kariņa ziņā. Runājot par ministru biedru amatu izveidošanu, Kariņš atklāja, ka gadījumā, ja šāds postenis tiks izveidots, tad tas notiks tikai pēc valdības apstiprināšanas. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.